Katru gadu īsi pirms Ziemassvētkiem Ventspils vieglatlētikas manēžā notiek tradicionālās sacensības ar nosaukumu Ziemassvētku kaus. Šogad sacensības tiek rīkotas jau 13. Reizi, un šī tradīcija aizsākās 2001. Gadā. Sportistu un treneru interesētība laika gaitā nav mazinājusies. Man priecē tas, ka šogad ir ieradušies 229 dalībnieki no 14 pilsētām. Tas ir pārsteigums man kā organizatoram un, protams, arī prieks par to, ka šīs sacensības kalpojušas par labu tradīciju un kvalitātes zīmu vieglatlētikas sacensību kalendārā. Ziemassvētku kausa vieglatlētikā notiek divās sportistu grupās – 15 līdz 16 gadu un 17 līdz 18 gadu vecuma grupās. Sporta pasaulē to sauc par jauniešiem un junioriem. Sacensībās piedalījās arī treneris Mārītis Lūsas audzēkņi no Rīgas bērnu un jaunatnes centra interešu kluba Ausaklītis, kuri šobrīd aizveda Ventspilī vieglatlētikas nometni. Varētu teikt tā kā vairāk apstākļi vienā. Te ir manēža, te ir basketbola hāle, te ir trenižiera zāle un te ir atjaunošanās centrs. Un viss ir uz vietas, un tāpat ir dzīvošana, tāpat ir ēdināšana. Vecukot, nav tie lielie tālie gabali, kas Rīgā jāpārvala aizbraukt. Jāsaka paldies Sergijam, kas organizē, kuram ir iedvesma organizēt sacensības, jo visu vienmēr kratās vaļā, lai tikai nekas nebūtu jādara, jo sacensība organizēšana šobrīd vispār ir ļoti grūts un smags darbs. Šitās ir tā kā it kā sezonas noslēguma, bet pašā laikā sezonas atklāšana mums. Vis tālākie viesi Ventspilī ieradās no Daugavpils, tā vietā, lai piedalītos augstlaikšanas sacensībās savā pilsētā, kas notika šajā pašā dienā, viņi izvēlējās mērot garo ceļu uz Ventspilu un piedalīties Ziemassvētku kausā. Mēs katru gadu ierodamies. Mums patīk piedalīties šajās sacensībās. Mums patīk sacensties ar visas Latvijas sportistiem. Nav iespējams salīdzināt Ventspils treniņa apstākļus ar Daugavpili. Mums vispār nav treniņa apstākļu. Mēs trenējamies mazā manēžā, kuras platība ir tikai 129 kvadrātmetri. Stadionu mums atņēma futbolisti. Tāpēc mēs trenējamies mežā un manēžā. Sacensību gaitā un rezultātiem līdzi seko arī pats organizators. Viņš atzīst, ka Ventspilnieks sev labi parāda kā spēcīgus pretiniekus jebkuram Latvijas vieglatlētam. Es skatos, ka tie, kas ir līderi savās vecuma grupās, viņi arī šodien arī priecē ar saviem rezultātiem. Tādā ziņā man prieks, ka šodien Ventspilnieks Artis Reinholds izcīnīja trešo vietu un personīgo rekordu tālekšanā jauniešiem. Starp junioriem labākā mums vienmēr ir bijusi Dace Dreimane. Viņa bijusi ātrākā šodien barjeras skrējienā. Viegli nebija, bet tagad trenējos un tagad man sacensības. Tā man sākas tikai pēc mēneša un tagad vēl tāds sagatavošanās posms ar sacensībām. Cik ilgi vispār jau tu trenējies vieglatlētikā? Es pat atsakos datumu kopš 2005. Gada 5. septembra. Sportiste televīzija atzina, ka jaunajam gadam ir uzstādījusi trīs mērķus – gan lielākus, gan mazākus. Augstāki rezultāti, augstākas vietas. Ir savu mērķi, bet es negribu tā skaļi runāt par saviem mērķiem, jo es baidos, ka viņi nepiepildīsies. Pirmo trīs vietu ieguvēja Ziemassvētku kausā ieguva sporta skolas Spars sagatavotos kausus. Tāpat dalībniekiem dāvanas bija sarūpējis sadarbības partners Olimpiskais centrs Ventspils. Bet labāko rezultātu ieguvēja saņēma dāvanas no Sportlanda. Gita Mārtiņsona, Marks un Lennijs, Kurzemes televīzija.